mēs paskatāmies uz tām problēmām, kas šodien ir Latvijas pastā, skatoties atpakaļ, es gribētu teikt, ka ļoti daudz no tām problēmām bija tās, kuras mēs kopā ar savu vadības komandu risinājām 15-16 gadus atpakaļ. Jo faktiski, lai skatītos uz pasta attīstību turpmāk, es gribētu teikt, ka mums ir visiem cilvēkiem skaidri jāsaprot, ka visas lietas maksā tieši tik, cik viņas maksā. Un mums ir skaidri jānodefinē tās jomas, kuras šobrīd pastam rada lielākās problēmas. Un jāatrod risinājumi, kā viņas uzlabot. Par vienu strateģisko risinājumu jau ministra kungs teica, kas ir pasta bankas izveide, kurš ir lēmums, kurš ir pieņemts, kādā veidā tiks risināt pasta reģionālo nodaļu attīstības problēmu, jo neapšaubām tas ir pilnīgi skaidrs, ka lielākā daļa no tām ir šodien nerentablas, un tas būs jaunās pasta bankas uzdevums šo te problēmu risināt. No abām pusēm padarot šo darbību ekonomiski pamatotu un otrkārt neapšaubām iedzīvotāju pieeju.